Re, viss ēters ir te! Un Saeima šodien attālināti sāka galīgajā lasīmā izskatīt nākamā gada valsts budžetu, kā arī vidējā termiņa budžeta ietveru un vēl 28 saistītos likuma projektus ar kopskaitā vairāk nekā 400 grozījumu priekšlikumiem. Un tādēļ visticamāk sēde ar pārtraukumiem turpināsies līdz nedēļas beigām vai pat ilgāk. Un viens no pirmajiem jautājumiem, par ko deputāti šorīt diskutēja, bija jautājums par augstāko amatpersonu algām. Un turpina Ģirds Svirbulis. Plānotais valsts prezidenta algas palielinājums no nepilniem 6000 līdz 6300 eiro nesen izsauca tik lielu sabiedrības sašutumu un ekspertu kritiku, ka prezidenta kancleja pati lūdza Saeimu valsts galvas atalgojumu tomēr nepalielināt, bet saglabāt šī gada līmenī. Taču amatpersonu atlīdzības likums ievērojumu algas pieaugumu nākamgad paredz arī premjeram un viņa vadītās valdības ministriem. Valdības vadītāja alga pieaugtu no aptuveni 4800 līdz 5055 eiro, ministriem no aptuveni 4500 līdz nepilniem 4800 eiro. Opozīcijā esošā Zaļo un Zemnieku savienība šodien piedāvāja vismaz uz laiku no šāda amatpersonu algu pieauguma atteikties. Šis priekšlikums paredz atlīdzību iesaldēt šī gada līmenī, neizmantot to situāciju, ka pirms diviem gadiem vidējais atlīdzības pieaugums bija 8, 9, pat 10%, un ņemt vērā, ka šobrīd ir krīzes situācija, atlīdzība sev palielino tikai tad, kad mēs redzam, ka patiešām valdība ir prasmīga spējas ar to tik galā. Šādu algu iesaldēšanu balsojumā atbalstīja tikai 30 opozīcijas deputāti. Pret bija 54 valdošās koalīcijas pārstāvi, vēl 3 tautas kalpi balsojumā atturējās. Sēdes pārtraukumā lūdzu vairākus valdošās koalīcijas deputātus pamatot, kādēļ balsojuši pret ministru algu iesaldēšanu. Īpaši tur negribu komentēt tiešām to, lai Zakat iztausis. Viņš ir finanšu ministrija parlamentārais sekretārs. Viņam vispār būtu daudz aktīvāk jāskaidro viss, kas saistīts ar budžetu, ja, viss arī brāķi, kas mums ir sanākuši. Bet jūs taču esat deputāts un jūs pats izdarījāt savu lēmu un balsojāt. Kāda jā, jūs šādu lēmu paldies, izdarījāt? Man, diemžēl, jāpieslēdzās ir atpakaļ Saeimas sēdē tūlīt. Sēdi pēc 15 jāsagatavojās. Minūtēm. Es zinu, jā, bet man jau jāpagatavojās. Es ļoti atvainojos. Tad nebūs komentāri? Nē. Šis ir svarīgs jautājums, kuru, teiksim tā, izvērtēja gan komisijā, gan valdībā. Un acīm redzot, lielākais vairākums nonāca pie secinājuma, ka to nebūtu prātīgi darīt. Un jūs arī nonācāt pie līdzīga secinājuma, vai jūs vienkārši tad piekāpāties vairākumam? Nu, principā jau, ja skatās budžetu, tas ir komandas darbs. Es neizsakoju, kā tas ceļš tur viss gāja, bet es saprotu, ka pareizā vieta, kur par to lemt, būs budžeta likums un vidēja termiņa likums. Un tas bija lēmums vēl priekšā. Caurskatot nākamā gada budžeta un vidējā termiņa budžeta projektu tabulas, neizdevās atrast priekšlikumus par ministru algu iesaldēšanu. Gluži otrādi, budžeta paskaidrojumos joprojām redzams. Gandrīz 69 tūkstoši eiro rezervēti ministru kabineta locekļu atlīdzības un reprezentācijas izdevumu palielināšanai. Premjers Krišāns Kariņš vismaz pagaidām nedomā sekot prezidenta piemēram un lūgt Saeimu nepalielināt valdības algas. Valdība ir piedāvājusi celt mediķa algas, valdība ir piedāvājusi celt skolotāja algas, valdība ir piedāvājusi celt minimālās pensijas un celt minimālo algu kā tādu. Kas attiecās uz, teiksim, amatpersonu atalgojumu, es tiešām uzskatu, ka tas ir Saeimas kopējais jautājums. Kas attiecas uz pašu Saeimas deputātu algām, tās viņi jau pirms gada nolēma iesaldēt līdz pat šī sasaukuma beigām. Ģirds Zvirbulis, Latvijas televīzija.